Esam bioloģiskā saimniecība Vilkači. Nodarbojamies ar augļu koku, ogulāju, dārzeņu, graudu audzēšanu. Šajā nelielajā saimniekošanas periodā esam iestādījuši ilgadīgos stādījumus 8 hektāru platībā. Kā mairažotāji uzsākām savas produkcijas ražošanu ar sukādēm. Mūsu produkcijas klāstā ir ļoti daudz dažādi sukāžu veidi. Tie ir rabarberi, cidonijas, dzērvenes, sukāžu asorti, dažādi ogu rullīši. Viens no top produktiem, kas uz šobrīd ir iecienījuši pircēji, tie ir ogu rullīši. Tā ir kaltēta ogu masa, satīta rullīšos un līdz ar to gan veselīga, gan arī kalpo kā garts našķis. Vēl viena no mūsu nozarēm ir sulu ražošana un sīrupu ražošana. Ļoti daudz mēs strādājam arī pie zāļu tējām. Ir certificēts vairāk kā 12 zāļu tējas. Šogad esam īstenojuši arī divus projektiņus. Viens bija mazo saimniecību attīstībai un līderu projekts. Kā rezultātā ir iegādātas arī gan žāvēšanas iekārtas, gan hidrauliskā sulaspiede. Un kā es smejos, mana gaismas pilstā ir siltumnīca, 16x6 metri liela. Un tur man paiet viss pavasaris, visa vasara un arī tad rudens, teiksim, tā sezona. Siltumnīcā audzējam arbūzus, melonis, tomātus, papriku. Tā kā saimniecība audzē arī dažāda veida garšaugus un ķiplokus, tad mēs tos arī pārstrādājam dažāda veida produktos. Ir gan ķiploku pārslas, ir gan, piemēram, nātru sāls, kas ir ļoti aktuāls un top produkts mums. Ir gan kaltēti čili pipari, no dažāda veida šie te maisījumi, kur mēs izmantojam šīs te garšvielas un dažāda veida sausos produktus. Īpaši šogad mēs vairāk sākam domāt par veselīgu un ekologisku pārtiku. Tāpēc vēlos pateikties ikvienam mairažotājam, kas iesaisties mazojos grantos un iedrošināt, būt drosmīgiem arī turpmāk ražot vairāk ekoloģiskas pārtikas.